Viss ir gatavs. To es varu teikt visnotaļ ar 100% pārliecību. Tiešām pagais tik ilgs laiks kopš Supernovas uzvaras un neskaitām daudz mēģinājumu, neskaitām daudz sapulču. Un tā, nu mēs beidzot esam. Nevaram sagaidīt, raujamies uz skatu, bet mūs vēl nelaiž. Mūs vēl nelaiž, tieši tā. Un ir prieks, ka mūsu pēdējie mēģinājumi ir bijuši ļoti, ļoti veiksmīgi, ir ļoti laba sajūta. Un gaidam pirmā satikšanās ar klausītājiem arēnā. Un jā, viss izdosies. Pirms skaņdarba sākuma man patīk katru reizi saskatīties ar džekiem. Ieskatīties acīs un sajust, ka viss ir kārtībā, ka mēs esam kopā. Man ir jāsāk skandarbs šis ar drambrūtiņu. Un tad tās pirmās domas ir, kad tik saskaitītos kopā 10 citiem laikam sanākums. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5 un trāpītas pirmā. Tas ir viss, par ko es domāju. Paldies, un tad lai beidzās. Paldies. Paldies.